Latvijas centrālās bankas ēka ir celta pirms 100 gadiem kā īpaši bankas vajadzībām paredzēts nams. Kopš 1918. Gada, kad tapa neatkarīga Latvijas valsts, šī nama vēsture saistās ar visiem lēmumiem par valsts finanšu sistēmas un nacionālās valūtas izveidi. Pēc likuma par Latvijas banku pieņemšanas 1992. Gadā Latvijā ir neatkarīga centrālā banka, kas darbina naudas sistēmu valstī. Kad gadu iepriekš, 1991. Gadā Latvija atguva neatkarību, brūkot Padomju Savienībai, sava naudas sistēma Latvijai bija jāveido pilnīgi no jauna. Tad arī sākās darbs pie centrālās bankas izveides. 1992. Gada maijā no padomju rubļiem pārgājām uz Latvijas bankas pagaidu naudas zīmēm. Un no 1993. Gada marta apgrozībā atgriezās Latvijas nacionālā valūta lats. Atjaunotais lats pastāvēja 20 gadus kā stabila valūta, kas sekmēja cenu stabilitāti, Latvijas eksporta un citu uzņēmumu darbību, investīciju ieplūdu valstī. Īstenojot valsts stratēģiskos mērķus, Latvija 2004. Gadā iestājās Eiropas Savienībā, lai iesaistītos ciešākā ekonomiskā un politiskā sadarbībā kontinentā. No 2004. Gada 30. Decembra lata kurs tika piesaistīts eiro, kas bija priekšnoteikums vēlākai sekmīgai pārējai uz eiro Latvijā. 10 gadus vēlāk, 2014. Gada 1. Janvārī, Latvija kļuva par pilntiesīgu eirozonas dalībvalsti. Pārgājām no lata uz eiro. Kopš tā brīža Latvijas banka darbojas eirosistēmā, ko veido eirozonas dalībvalstu centrālās bankas un Eiropas centrālā banka. Eirosistēmas centrālo banku galvenais mērķis, tai skaitā Latvijas bankas galvenais mērķis, ir saglabāt cenu stabilitāti eirozonā. Eirosistēma ar monetārās politikas palīdzību regulē naudas daudzumu apgrozībā, lai saglabātu cenu stabilitāti, kas ir svarīga, lai veicinātu ekonomisko un finansiālo stabilitāti un izaugsmi eirozonā. Latvijas banka eirosistēmas ietvaros īsteno naudas politiku, līdzdarbojas eiro maksājumu sistēmu raitas darbības sekmēšanā, emitē eiro banknotes un monētas, vāc un apstrādā finanšu, statistikas un valsts maksājumu bilances datus, pārvalda ārvalstu rezerves. Latvijas bankas prezidents pārstāv Latvijas banku Eiropas centrālās bankas padomē, pieņemot lēmumus kopā ar citu eirozonas centrālo banku vadītājiem un 6 Eiropas centrālās bankas valdes locekļiem. Katram padomes loceklim lēmumu pieņemšanā ir viena balss. Latvijas banka ir neatkarīga sava lēmumu pieņemšanā un to praktiskajā īstenošanā. Tā nepieņem norādījumus no Latvijas un citu Eiropas Savienības valstu valdībām un starptautiskām institūcijām. Tās vadību, prezidentu un padomi, ievēlas Saeima uz 6 gadiem, tā ir ienākumi no finanšu darbības un peļņa, no kā tiek sekti darbības izdevumi un papildināts valsts budžets. Bankā strādā profesionāli darbinieki, ekonomisti, finanšu pārvaldītāji un citi, kas nodrošina augstu kvalitāti mērķu sasniegšanā. Latvijas banka kā neatkarīga iestāde pārstāv valsti starptautiskajās finanšu organizācijās, kā starptautiskajā valūtas fondā un starptautiskajā norēķinu bankā. Banknotes visā eirozonā ir vienādas, bet katrai eirozonas valstī ir nacionāls euromonētu dizains. 2 un 1 euromonētas rotā Latviju tautumeitas portrets, kas Latvijas naudā ir pazīstams kopš 1929. Gada. Eiro centu Latvijas pusē skatām valsts lielo un mazo ģerbu. Banknotes un monētas Latvijas banka laiž apgrozībā ar banku sistēmas starpniecību, rūpējoties, lai apritē nonāktu pret viltošanu aizsargāta, kvalitatīva un tīra nauda. Naudas zīmes tiek labātas modernajā un drošajā Latvijas bankas Rīgas filiāles ēkā. Līdztekus apgrozības naudai Latvijas banka laiž apgrozībā Latvijas vērtības nesošas zelta un sudraba kolekcijas monētas, kas papildina Latvijas mākslas devumu.
Monetārās politikas īstenošana, arī uzņēmēju un iedzīvotāju finanšu darījumi, nav iedomājami bez maksājuma sistēmas raitas darbības. Latvijas Banka izveidojusi un uztur laikmetīgas maksājuma sistēmas, kas nodrošina komercbankām ātrus norēķinus gan savā starpā Latvijā, gan vienotajā Eiropas maksājuma telpā. Norēķinu biežums un ātrums atbilst Eiropas maksājuma sistēmas augstākajiem standartiem. Tēlēni runājot, centrālo banku var salīdzināt ar modernu dzelzceļa staciju, kur krustojas naudas ceļi no visas pasaules, strādā pārmijas, zib regulējošie signāli un par drošību gādā augstākās kategorijas drošības sistēmas. Naudas centrālā stacija strādā nepārtraukti. Nauda šai pasaulē nekad neguļ.